Latvijas futbola virslīga – laba vieta, lai spērtu pirmos soļus profesionālajā futbolā. Kāpēc? Jo tā paver iespēju nokļūt uz lielās skatuves. Šīs ir pēdējo gadu vērtīgākās spēlētāju pārejas no virslīgas klubiem uz ārzemju komandām. Trīs no tām pārsniedz 1 miljonu eiro. Pēc šiem veiksmes stāstiem liekam piesaistīt nākamos ir vieglāk. Vismaz tā vajadzētu būt, vai ne? Nu, teorijā tā vajadzētu būt. Tieši tāpat, kā es saku, ja tu spēlē Eirokausos, tad tev ir vieglāk pēc tam jau prezentēt viņus kaut kur tālāk. Bet, protams, kad ir, un tas daudzas līgas var saprast, ka arī šeit Latvijā var būt labi spēlētāji. Tas mūsu, tas brands, arī mūsu kā kluba brands ir jāaudzē, un tad arī būs daudz vieglāk. Es domāju, ka tas, ko dara RFS Rīgā, arī lēnām mēs tiekam uz tās pasaules futbola kartes, bet tas nav tik vienkārši. Un kā es agrāk teicu, arī bija, pieņemsim, spēlētāji pārdot no Liepājas vai pārdot no Skonto ir daudz vieglāk, jo visi saprot jau, kas ir Skonto. Tas jau arī bija savs brands. Un tieši tagad ir atkal mums jāstrādā ilglaicīgi, lai uzbūvētu to savu brandu, un šie veiksmīgie darījumi parādīs to, ka arī no šejienes var dabūt labus spēlētājs, kas var tālāk spēlēt augstākās līgās. Jā, nu, jums jau ir divi gadījumi, ka no Valmieras taisno uz top 5 līgām aizbrauc, ne? Tolu un Krolus. Jā, tas, protams, tas palīdz, un jo vairāk būs, es domāju, ka tagad arī tas Iliča gadījums, kas es domāju, ka tas atkal palīdzēs Latvijas futbolam. Jāuzlabo arī Latvijas izlases sniegums un rezultāts, un es domāju, ka tas atkal klubi un Latvijas futbols no tā tikai iegūs. Ja viņi tiešām spēj spērt nākamo soli, tad noteikti virslīgai tas nāk par labu. Noteikti klubiem palīdz piesaistīt spēlētājs ar potenciālu, ar tādu transferu potenciālu. Un otrām kārtām spēlētājiem pašam ir interesanti izskatīt variantu šeit spēlēt, zinot, ka tā karjera var tālāk attīstīties diezgan veiksmīgi. Tu pieskāries Tolu, tā bija Īrevs ķelni, pēc tam pārgāja viņš uz Francijas. Otrās līgas kluba Amiens, 2,5 miljoni, nākamais kontrakts uz Beļģiju jau divreiz lielāks. Var teikt, ka no katra šī nākamā jūs varat saņemt kādu daļu? Nē, uz ķelnu viņš aizgāja Īrē, Maksas Īrē. Tur jau arī mums bija pietiekoši labs šis darījums gan priekš paši spēlētāji, gan no finansiālās puses, gan arī iespēja spēlēt Bundeslīgā. Un tad viņš atgriezās atpakaļ, un tad mēs viņu pārdevām uz Francijas otro līgu. Bet 2,5 vai cik tur bija, tu teici, tas nav precīzi, mazliet mazāk bija. Un tad no šī transfera no Francijas otrās līgas uz Beļģiju, tur mums atkal bija procenti. Tas, ko tu saki, vienmēr mēģina šo procentu, tā tāda ierasta prakses pieļauj mūsdien futbolā, vai ne? Jā, man tā liekas, ka visi klubi tā strādā. Un varbūt ne lielie klubi, kuriem ir, kur jau spēlējās ar citām summām un ar citu līmeņu spēlētājiem, bet mūsu gadījumā tas ir. Un tas ir arī, kā mēs bieži parakstam spēlētājus arī, kad ieguldam varbūt maz naudu šodien, bet atstājam arī šo procentu, ar kuru mēs dalīsimies pēc tam ar to klubu, kas viņi ir iedevis mums. No Latvijas jau tomēr salīdzinoši grūti ir uztaisīt tiešām tādu lielu transferu, kur viņš tas spēlētājs pat aizno varētu pārcelties tur pa miljoniem uz tām Eiropas spēcīgākajām līgām. Tāpēc ļoti bieži ņemot spēlētāju, ir jau padomāts tā kā uz priekšu, ka tas nākamais solis nebūs tas viņa gala mērķis. Un līdz ar to arī klubi pareizi dara, ka ieliek atrunās savu šos procentus no nākamā transfera. Tur gan tad uzreiz jāsamierinās ar varbūt mazliet mazāku transferu maksu uzreiz, bet ar cerību, ka nākotnē spēlētājs turpinās attīstīties, tad ilgtermiņā viņi nopelnīs vairāk. Kādi ir tie procenti pārsvarā? 10-15% standarti? Nav īstenībā tāda standarta. Tas arī ļoti atkarīgs noteikti no transferu summas. Ja tā transferu summa ir mazāka, noteikti tos procentus var lielākus sarunāt. Bet ir visādi gadījumi.
Piemēram, ja spēlētājs brauc uz Latviju spēlēt, un Latvijas klubs nu, vispār nav gatavs maksāt nekādu transferu, bieži vien ir 50% atstāja iepriekšējai tā kā akadēmijai vai klubam. Tas ir tāds, varbūt ne bieži, bet nu, ir bijuši gadījumi, ka ir 50%. Piemēram, ja tur strādā ar kaut kādām Āfrikas akadēmijām. Un, jā, bet nu, pēc tam tālāk tie procenti ir nu, sākot no pat nu, 2-3% līdz, jā, līdz tur 30%. Pēdējais gadījums Jokota aizgāja uz Poliju, tagad no Polijas uz Beļģiju. Nu, kuāros runā dažādi, kā arī Valmiera ir nopelnījusi. Jo es saprotu, ka uz Poliju viņš aizgāja par salīdzinošu mazu summu, pēc tam uz Beļģiju jau ziņo transfermarketā tie 2 miljoni. Tu pastāsti par šo darījumu, cik tas ir izdevīgs bijis Valmierai kopumā. Nu, šodien es varu teikt, ka tas bija izdevīgs darījums. Protams, kad tajā brīdī, kad Daisuka aizgāja uz Poliju, tas nebija tik izdevīgs, bet nu, tur apstākļi spieda, tāpēc, kad viņam bija palikuši tikai 6 mēnešu kontrakts. Un tas piedāvājums bija nu, salīdzinoši smieklīgs no poļu puses, bet nu, mēs panācām arī, ka mums ir šis procents no nākošā transfera, un šodien varam teikt, ka tas ir bijis izdevīgs. Tas vairāk bija izņēmuma gadījums, kad vairāk skatāties uz nākamajiem transferiem? Nē, tas nav izņēmuma. Mēs vienmēr cenšamies arī šo ielikt, jo arī ir jau iepriekšējā pieredze arī jau par to pašu to lūpu pārdošanu. Kur realitāte ir tā, ka mēs vairāk nopelnam no tā nākošā transfera nekā no tā nu, paša pirmā, kas nāk aiziet no mūsu kluba. Tāds arī ir mūsu mērķis, ir pēc iespējas vairāk šos spēlētājus paņemt pie sevis attīstīt un laist plašajā pasaulē ar ilgtermiņu nu, redzējumu, ka tas varētu atmaksāties vēlāk. Jā, es pieļauju, ka tu precīzi procents nevar saukt, bet kāda amplitūda. Kā notiek tās sarunas, cik procents no nākamā līguma Valmiera saņem? Tur nav nekāds baigais noslēpums. No šajā gadījumā tieši Daisukas gadījumā ir tie 30%, kas arī presē izskanējuši. 600 tūkstoši apmēram. Plus mīnus, jā. Jā. Līdzīgi tie procenti ir arī citkārt? Vai nē, šis kad, bija tāds, ka kad, tas kad, līguma termiņš bija tik īsts? Nē, protams, kad ir lielāks transfers jau pašā sākumā, tad ir 10-15%, varbūt kādreiz 20-30%, tas ir jau nu, ļoti daudz, un neviena komanda to negrib parakstīties, jo tu saproti, ka pēc tam nāksies šķirties no lielas daļas. Bet, nu, Daisukas gadījumā viņi ļoti gribēja viņu, viņi redzēja viņā potenciālu, un tāpēc viņi arī parakstījās uz to, un, nu, dēļ tā, kad arī maz naudu salīdzinoši bija jāiegulda. Sākumā, lai no mums viņi dabūtu. Un... Pastāst par jūsu pieredzi, kā ir šiem procentiem par nākamajiem darījumiem. Mums arī šodien visticamāk Andrejs Iličs, jūs bijušais spēlētājs, parakstīs ar Francijas augstākās līgas klubu līgumu. Vai jūs kaut ko saņemsiet, vai nu, kāda ir tā ierastā praksa jums? Jā, mēs saņemsim, mums ir kaut kur starp 15-20%. Tā, viņiemsim 7,5% sanāks laikam no nākamā transfēra, jo tur bija 20% bija līdz noteiktai summai un 15%, ja ieturs, ja es nemaldos, 2,5 miljonu. Tāpēc jā, mēs tā kā pretendēsim uz to 7,5% un, nu, protams, ka tas procents ir ļoti svarīga sastāvdaļa, tīpaši, ja spēlētājs ir jauns un perspektīvs, tad, protams, ka mēs cenšamies vienmēr atsākt to procentu pēc iespējas lielāku un varbūt pat no sākuma saņemt mazliet mazāk to izpirkumu summu, bet tieši saglabāt to procentu no nākamās pārdošanas, jo skaidrs, ka uzreiz no Latvijas nenopirks pa 3, 4 vai 5 miljoniem tādu transferu diezgan neiespējami šobrīd, jo nu, ir kaut kāda tā maksimālā cena, kuru šeit novērtē spēlētājs, vai nav, cik viņš labs būtu. Un, nu, protams, mēs negaidām, ka atnāks Milāna un nolis pa kādu spēlētāju 5 vai 10 miljonu, tas ir neiespējami. Jā, tas ir miljonus pusotru robežās, varbūt maksimums 2, bet ne vairāk. Tad jau spēlētājiem aizbraucot uz spēcīgāku čempionātu, piemēram, kā Norvēģijas vai Polijas, jo kaut kāds gadījumā. Un, lai gan skatāmies, pusgads ir pagājis un Iliča ļoti labi savu parādījis, tad tā
viņa transfera summa vai vērtība ir jau izaugusi 4 reizes, tāpēc, nu, mēs to reiknamies un jā, tas procents, tāpēc ir ļoti svarīgs saglabāt viņu no nākamās pārdošanas. Uzreiz jau kā viņš atbrauc, tur jau pa lielam bija skaidrs, ka šis ir transfera cienīgs spēlētājs. Pēc kā to varēja pateikt? Nu, pirmkārt pēc viņa kvalitātēm, nu, pirmām kārtām jau vispār pēc viņa spēlētāja profila centra uzbrucējs garš, spēcīgs, nu, nav pieprasītākas pozīcijas un tieši tā spēlētāja profila vispār, man liekas, pasaules futbola tirgu. Nu, otrkārt jau viņam viss izdevās uz laukumu. Galvenais sist gols, to viņš darīja teicami, nu, un līdz ar to arī likumsakarīgs iznākums. Tas noteikti nāk par labu un tagad es jau runājot ar aģentiem, nu, daudzi pārsteigti, ka, nu, tik īsā laika sprīdī, jau var teikt, augustā vai Liliča spēlē pie mums un nezinu, tur konkurējāt Diomandi par vietu sastāvā, Ismail, kurš no viņiem labāks, mums pat dažreiz bija kaut kādas šaubas un kuru likt sastāvā, tad, protams, ka skautu uzmanību tagad arī tiek pievērsts Diomandim, jo saprot, ka, nu, tikko pusgada atpakaļ ar Iliču viņš jau konkurēja par vietu sastāvā. Tas nozīmē, nu, ka tas līmenis tur ir plus mīnus vienāds un var redzēt, ka, jā, virslīga arī un šajā gadījumā RFS klubs spēja sagatavot spēlētājs, par ko ir gatava Līga One klubu maksāt liels transfersums. Un, protams, ka tas tikai, es domāju, nākotnē palīdzēs gan mums, gan arī citiem klubiem. Veikt šos veiksmīgos transfers un piesaistīt ārzemes skautus, aģentus un klubus mūsu čempionātam. Bija pārsteigums, ka viņš nokļūst top 5 līgas klubā, turklāt Augšgalu klubā. Ja godīgi nebija, es jau tajā gadā, kad viņi ar Raimondu Kroli konkurēja tur virslīgā pa labāko vārtu guvēja, nu, man jau toreiz Iličs likās galvasties pārāks futbolists un tajā gadā, kad RFS spēlēja grupu turnīrā konferences līgā, viņi spēlēja pret Fiorentinu un tad arī no Itālijas A-sērijas parādījās interesi par viņu. Bet tur tā problēma bija tāda, ka Itālijas A-sērijā varbūt trīs spēlētāji, nu, leģionāri, kas ir ne ar Eiropas Savienības pasēm. Līdz ar to viņi tās izredzes krietni samazinās uz to tirgu. Bet, nu, tas, ka viņš ir nonācis Eiropas top līgā, nu, man personīgi tas nav pārsteigums. Tāpēc noteikti šie nākamie veiksmīgie transferi, ka viņi pēc tam vēl tiek pārdot un ka viņi labi sev parāda tajos čempionātos, tas ir ļoti būtiski, jo, protams, ka viņi skatās, nu labi, aizbrauc, bet ko viņš izdarīja tālāk? Viņš varēja kaut ko parādīt tajā nākamajā līmenī vai nevarēja. Šajā gadījumā ir Kota, Iliča, ja, un abi divi, mums kā vienlaicīgi Latvijā spēlēja, gan arī veica to nākamo soli. Tā ir papildus reklāma mūsu čempionātam un imidžam, tāpēc noteikti tas tikai, es domāju, ka piesaistīs to, kā es jau teicu, gan skautu saģents, gan ārzem klubus, un tā interese noteikti kļūs vēl lielāka. Mazliet par klubu filozofiju, tu jau pieskāries. No malas izskatās tā, ka jūs mēģināt atrast ļoti jaunas spēlētājs, talentīgas, tad attīstīt un mēģināt pārdot, kā tu ietērti šo stratēģiju, kāda ir tā jūsu doma? Viņa tieši tāda arī precīzi arī ir, mēģināt atrast šo spēlētājs, kam ir potenciāls vispirms augt šeit. Un jau tālāk arī pēc tam jau augstākās līgās un augstākā līmenī. Tas ir, es to neesmu slēpis vai, nu, nekad, un es vienmēr es to pozicionēju, kad mūsu projekts ir biznesa projekts, ar ko ir pirmais mērķis ir dabūt šo klubu vismaz, kā teikt, nu, pa nulēm. Pa nulēm, jā, un tad jau tālāk ir domāt par peļņu kaut kādu, bet tam ir vajadzīgi gadi. Skaidrs, ka mums arī pa ceļām sanāk kādas kļūmes un tā tālāk, bet tas ir, bet tas ir ilgtermiņa projekts, un man nav šaubu, ka tas agri vai vēl būs peļņu nesošs biznesa. Jā, nu, šeit laikam tās divas lietas, Eirokaus un transferu, vai ne? Ja abas izdodas izdarīt. Arī šeit ir tā, ka, protams, kad Eirokaus palīdz, skaidrs, ka tu vari kaut ko nopelnīt tur, bet tas nav mums primārais, jo tas ieguldījums, ko tu ieguldi, lai uzturētu komandu, kas spētu izcīnīt šo vietu un pēc tam cīnītos tajos Eirokausos, nu nevar ar Eirokausiem atpelnīt. Nu, okay, labi, ja kādreiz paveicās kādā sezonā, var tikt līdz grupu turnīram, tad iespējams, ka var izbraukt
to sezonu pa nulēm. Bet nu, arī, lai tu tur tiktu grupu turnīrā, tev ir jāiegulda krietni lielāks ieguldījums, lai tu, ko tu var atpelnīt atpakaļ. Mūsu gadījumā vairāk Eirokaus ir tā ir papildus skatu spēlētājiem, kur viņi var sev parādīt, un, nu, un tad jau tālāk mēs varam pozicionēt katru spēlētāju labāk, lai viņi varētu tā, nu, izdevīgāk pārdot. Bet mūsu galvenais ir transfer, tas ir vienīgais veids, kā šeit biznesu, nu, no futbola varētu biznesu uztaisīt, un pie tā arī strādājam. Es jau pieminēju, ka mēs cenšamies ņemt vairāk spēlētājus un pēc iespējas ātrāk laist viņus prom. Jā, varbūt tur tie nav kaut kādi miljoni uzreiz pirmajos transferos, bet ar savu šiem procentiem uz nākotni skatoties, tas viena, divas, trīs gadu laikā, tas atkal jau var nest atpakaļ, lai varētu strādāt jau tālāk. Nu, teiksim tā, mums ir mazliet savādāk, un līdz ar to es domāju, ka mazliet grūtāk, jo mums tomēr tas pamatmērķis ir rezultātu sasniegšanu un gan čempionu titulu izcīnīšanu, gan arī spēlēšanu Eiropas grupu turnīrā, jā, vai tā ir Eiropas līga, vai tā ir konferenču līga, nav svarīgi. Tas ir mūsu galvenais mērķis, bet, protams, ka papildus mēs meklējam vienmēr iespējas iespēlēt tos jaunos spēlētājus un mēģināt viņus pārdot. Mums ir grūtāk ar to, ka mēs nevaram spēlēt tikai ar jaunajiem, jo saprotam, ka būs ļoti grūti sasniegt to rezultātu, tāpēc mums ir jāatrod tāds labs miksiņš, jo varētu teikt, ka spēlē gan pieredzējušie, gan labi jaunie, un tas it kā plus tiem jaunajiem, ka viņi var progresēt arī vieglāk, ka komandai ir rezultāts un ir pieredzējuši spēlētāji un labi spēlētāji, kur māk sasniegt rezultātu, viņi palīdz viņiem augt. Bet nu, no otras puses, nu, tad mums ir ļoti precīzi jātrāp, lai tas viens, divi vai trīs, kuri spēlē, lai viņi arī tad piesaist to uzmanību un viņi izraisītu to uzmanību no ārzem klubiem, skautiem un aģentiem. Ja? Tāpēc mums nav tik daudz iespējas, ka mēs nevaram uzlikt 10 jaunos un gan jau kāds piesaisīs uzmanību. Tad mums tā, teiksim, tā selekcija jābūt ļoti rūpīgai un precīzai, lai mēs nekļūdītos. Un tad varētu cīnīties gan par rezultātiem, gan arī mēģināt sezonā nu, nopārdot 1-2 spēlētājus. Pa lielam jau vienīgā iespēja, kā Latvijas klubiem būt pašpietiekamiem, ir pārdot spēlētājus. Nu, nekur nekādas citas naudas tur no biļešu tirdzniecības, no TV translācijām mums nav. Tā kā jābūt ir gan spējīgiem noskautot tos labākos spēlētājus un tālāk viņus pārdot uz lielākām līgām. Tas, ko atceramies no jūsu čempionu sezonas. Viena no jaunākajiem ir jaunākie čempioni jūs bijāt pēc vidējā vecuma Eiropā. Jā, es redzēju laikam tabuli ir, kad Eiropas augstākajās līgās mums bija jaunākā komanda. Kas iegūja čempionu titulu? Runājot par transferiem, tas ir ļoti svarīgi, vai ne? Jo jaunāks spēlētājs, jo lielāk vērtība. Nu, tieši tā, jo tāpēc, kad ja tu ņemsi arī nu, mazliet vecāku spēlētāju, viņam būs lielāka alga, tev viņš būs jāiegādājas pa dārgāku procentu, nu, ciparu, ja. Tur viss salasīsies tā, ka tu pēc tam atpelnīt to būs baigi grūti. Un skaidrs, ka arī pasaules top līmenī mēs redzam, ka jaunāk un jaunāk spēlētāji un tā interese no citiem klubiem arī ir ņemt pēc iespējas jaunāku, kurš parāda savu talantu, lai viņu attīstītu un jau atkal lai varētu viņu tālāk jau pārdot. Tas ir tāds biznesa nu, modelis, un mums nav citu variantu, mums tieši tāpatās ir jādara, un pie tā arī strādājam. Es arī zinu, ka ir klubi Latvijā, kuri nu, paaicina spēlētājs uz pārbaudu, un tas spēlētājs, nu, viņš ir viens no labākajiem tajā komandā, bet viņu neparaksta tikai tāpēc, ka viņam tas vecums ir tāds, ka neredz, ka viņu pēc gada vai diviem varēs pārdot. Nu, un pa lielam tā arī ir taisnība no spēlētājiem, kuram ir 25, 26 gadi, nu, tu viņu nepārdosi no Latvijas uz sev izdevīgiem nosacījumiem, zinot to, ka tev ir jāmaksā viņam alga, viss pārējais. Nu, ņemot spēlētāju, kurš tur ir 24, 25, nu, tu uz viņu drīzāk skaties kā uz spēlētāju, kurš nu, kurš tev vienkārši palīdz komandai, bet nekad tu viņu pārdosi. Protams, visādi gadījumi, tas pats Darko Limaičs, viņam bija 28 vai 29 gadi, kad viņš pārcēlās. Nu, mēdz arī tā gadīties, bet nu, sistemātiski tomēr jā, klubi skatās pēc jauniem spēlētājiem šeit Latvijā.
Darko, interesants gadījums, aizgāja uz Beļģiju, atnāca atpakaļ. Kā tu to gadījumu raksturot? Tur jūs arī pietiekami labi nopelnījāt, beigās viņš atnāca atpakaļ. Jā, tas bija tas gadījums, kur mēs pietiekami labi nopelnījām, un tur par to procentu mēs tik ļoti necīnījāmies, jo mēs sapratām, ka Darko jau nemaldos uz to brīdi, bija 28 gadi jau. Principā viņš vispār nebija tajā sarakstā, ko mēs plānojam pārdot, jo parasti tādā vecumā ir jau grūti nopārdot spēlētāju uz kādu augstāku vai pēc spēka ranga spēcīgāku čempionātu. Un mēs nemaz nebijām reiķinājušies, kad mēs varēsim uztaisīt tādu transferu, bet tur viņš ļoti labi sev parādīja tajās divās spēlēs pret Gentu un arī iepriekšējā kārtā, kad treneris bija analizējis, ka mēs Akadēmija Puškas, man liekas, bija iepriekšējā kārtā. Kur viņš arī ļoti labi nospēlē un guva vārds. Un priekš mums jebkurā gadījumā tas bija labs darījums, bet nu, mēs sapratām, ka laikam tur tā tālāk pārdošana diez vai būs iespējama, jo viņam tur būs 29 vai 30 gadu, un parasti tajā vecumā jau reti, kad tiek maksātas lielas transfersumas. Nu, atpakaļ viņš bez transfera? Atpakaļ mēs viņu paņēmām par brīvu, jā. Tā var teikt, tad... Win-win. Win-win, jā, situācija, var teikt, sanāca, ka ļoti dārgi izīrējām spēlētāju uz divām sezonām, un to paņēmām atpakaļ. Chinonso Offors, arī pietiekams skaļš darījums uz Ameriku. Viņam vēl tur ir bijuši transferi, bet jau pa mazākām summām, vai ne? Tā arī gadās. Tā arī gadās, jā, nu viņam tik spilgti nesanāca sev parādīt kā Iličam Norvēģijā, kurš parādīja lielisku statistiku un rezultativitāti Norvēģijas čempionātā, tad Forum tik labi neaizgāja, jā, tur viņš neizšāva un tur, ja tā transfera nākamā summa ir mazāk par to, ko viņi ir samaksājuši mums, tad nu, mēs tur arī neuz ko nepretendējam, tāpēc tur bija mazākas summas un pa viņu mēs vairāk neko nedabūjām, lai gan arī ticējām viņam, ka viņam ļoti labi fiziskie dotumi bija un veiksmes gadījumā viņš arī varēja labāk sev parādīt, izšaut un tad mēs arī būtu kaut ko dabūjuši no nākamā transfera. Mazliet ieskicēja to meklēšanas procesu, kā jūs meklējat. Labi, Latvijas spēlētāji ir vieglāk, viņi tepat ir, bet pietiekami daudz ārzemju talants jūs arī atrodat. Tas, nu, mums nav tāds štata darbinieks kā skauts vai vēl kaut kas. Skaidrs, ka tas ir gan mans darbs, gan man partneri darbs, bet mums ar, nu, ar katru gadu veidojās šis tīkls ar cilvēkiem, ar kuriem strādājam. Kas aģenti? Aģenti, aģentūras, kuriem ir atkal savi skauti un nu, bez pazīšanām, tur, bez kontaktiem tas nav iespējams mūsu līmenī darīt, jo nu, mums nebūs tur viens, divi vai pieci skauti. Mēs vairāk sadarbojamies katrā kontinentā, katrā valstī ir kaut kādi mums nu, sadarbības partneri, ar kuriem mēs strādājam, kuriem mēs uzticamies. Bet tajā atkal ir jāpiemina, ka bieži ir arī tur sanāk kļūdas, tur ar vienu spēlētāju tu paraksti, tu esi priecīgs, tad pēc tam tas aģents atkal nu, skaidrs, ka tas ir viņa darbs pelnīt naudu, tev savā ziņā iesmērē kaut kādu spēlētāju, tu kļūdies ar viņu un tad atkal attiecības pārtrūkst un tad tu meklē jaunus. Tas ceļš ir daudz dažādāk. Nu, es nezinu, šajā transferu logā, nu, ziemas periodā, es teiktu, ka man ir piedāvāt vismaz 200 spēlētāji, nu varbūt pat vēl vairāk, es neesmu tā skaitījis un skatījies. Dažādāk nāk tev zvana, tev raksta, tev ir e-pasti, caur cilvēkiem, caur spēlētājiem, caur treneriem, dažādāk viņi nāk un tad tev viņi ir jāfiltrē. Nu, un tad mēs arī provējam viņus pēc iespējas vislabākā situācija, protams, pārbaudīt spēlētāju, kas atbrauc uz nedēļas 10 dienām, un tad tu var pārliecināties, kas viņš ir, tu viņu arī iepazīties, lai nebūtu arī kaut kādas rakstura problēmas vai vēl kaut kas. Skaidrs, ka, ja mēs runājam par kaut kādu Dienvidu Ameriku, tas ir daudz sarežģītāk. Viņiem ir viegli atbraukt, bet toties, nu, tas ir tāls ceļš braukt, skatīt, vai mums pašiem braukt, apskatīties, nu, tas ir grūti. Tā kā tie ceļi ir dažādāki un protams, kad ir caurējiem lielam skaitam spēlētāji un dažreiz trāpam, dažreiz netrāpam, bet tas ir daļa bet no bieži procesa. Trāpat? Salīdzinoši. Jūs jau redzat tikai tos veiksmīgos darījumus. Protams, ka mums ir arī daudz neveiksmīgi, bet tas ir, mēs to uzturām normāli un tas ir daļa no procesa. Es saprotu, ka tu arī selekcijā piedalies. Kāds ir tas process? Jo, nu... To mēs redzam transferu tirgu, jo jaunāks spēlētājs, jo lielāka vērtība. Ne? Tik jaunajiem vairāk skatīt. Nu,
Primāri, protams, ka mēs skatāmies uz jaunajiem, lai tie mums varētu aizpildīt tās pozīcijas, kas mums pietrūkst un kuras mēs meklējam. Tāpēc mēs diezgan daudz ar sporta direktoru Aleksandru Rusovu braukājam, ja tīpaši ziemas periodā, ziemas transfera periodā, gan uz Brazīliju, gan uz Afrikā. Mēs esam bijuši šogad Kodivārā un Senegālā konkrēti bijām. Brazīlijā arī bijām. Aleksandrs vēl dažreiz arī Japānu lido skatīties to tirgu. Protams, tā ir visgrūtākais uzdevums atrast jaunu spēlētāju un tādu, kurš ir gatavs uzreiz atnākt un palīdzēt. Tas nav viegls darbs un paralēli mums vēl palīdz trīs skauti, kuri dara savu darbu un meklē spēlētājs. Un iesaka arī pēc viņa domām labus spēlētājs. Nu, protams, ikdienas komunikācijā ar aģentiem, kuri palīdz klubam atrast tos spēlētājs. Tāpēc tas darbs, jā, viņš prasa diezgan daudz laika, bet nu, mēs ļoti rūpīgi tam procesam pieejam, jo skaidrs, ka katra kļūda maksā ļoti dārgi, plus vēl, nu, tad tu nevar veikt arī nekādas veiksmīgas transfers, ne arī sasniegt rezultātu. Un tad parasti tā, ja mēs neatrodam kādu jauno uz to pozīciju, tad jau mēs sākam meklēt kādu pieredzējušāku spēlētāju, kas var aiztaisīt to pozīciju vai nospēlēt tur un izpildīt savu lomu un priekš tā rezultātu sasniegšanas, bet nu, mēs saprotam, ka mēs viņu nepārdosim. Tur ir arī ļoti daudz tie afrikāņi, kuri, nu, uz kuriem rindā stāv tiešām arī laba līmeņa klubi. Nu, un tad tur viņš jau pats, protams, viņš būtu gatavs braukt arī kaut vai uz Latviju spēlēt, bet nu, viņam apkārt ir savi cilvēki un tie atkal skatās sevi izdevīgāko scenāriju. Nu, tā kā, tur ir salīdzinoši sarežģīti vispār atrast, ne tikai atrast šo spēlētāju, bet nu, arī beigās noorganizēt, lai viņš nonāk pie tevīm. Tev ir jāvienojās nu, ne tikai ar klubu, bet tur ar menedžeriem, aģentiem un īpašniekiem. Viņi dēvē tur spēlētāju īpašnieks. Un, nu, jā, tagad tas process ir diezgan ilgs un sarežģīts. Jā, protams, kad ir jāuzmanās, jebkur ir jāuzmanās, bet... Ne, varbūt ne tie aģenti ir tas, tā vislielākā problēma, bet ir tā daļa sarežģītības, kā viņus apskatīt, aizbraukt uz turieni. Nu, okay, ja tur ir droši vien, kad ir labi, tad viņiem ir apkārt, labi tie spēlētāji, viņiem ir apkārt, jau tad ir mamas, brāļi, tēvi un aģenti un tā tālāk. Bet es vairāk uz to Āfrikas tirgu ir sarežģītība tāda, ka pašiem aizbraukt vai viņiem atbraukt. Viņus nevar gandrīz vai pārbaudīt. Bieži ir tā, ka tu viņus atbrauc un tev viņš ir vai nu tu viņu ņem vai tu viņu neņem. Un jā, nu tas tirgus ir pārāk liels. Tur ir, protams, ka talants un tā tālāk, bet to visu izsijāt ir baigi sarežģīti. Tāpat mums ir tas pats, nu, jau ir tie veiksmīgie Japāņi piedāvājumi, tas ir daudz vienkāršāk un tā kultūra ir savādāk, ar viņiem komunicēt ir vieglāk. Viņiem viegli atbraukt ir šeit, viņus var pārbaudīt un nu, tas ir bišķiņ savādāk, bet mēs neaizmirstam arī par Āfrikas tirgu, tur arī mēs cenšamies kaut ko darīt un tā, nu, process nav viegls. Savā darbā ar to var izmantot, ar šiem piemēram, redz, kur bija tāds stolu, kurš pēc tam aizgājas. Jā, to var ļoti, ļoti sanāk izmantot tieši darbā ar Āfrikas akadēmijām, klubiem, jo, teiksim, tas pieprasījums pēc viņiem ir diezgan liels. Tur mēs esam braukuši uz vietas skatīties spēlētājs, mums tur blakus sēž skauti tur no Bragas, no Porto, nu, tā, ka tu saproti, ka tu ar viņiem konkurēt nevari. Bet, nu, stāstot par šiem veiksmīgajiem piemēriem un tā kā apskaidrojot, ka nu, tam spēlētājiem labāk ir veikt to savu izaugsmu soli pa solim, nu, tas bieži vien var nospēlēt par labu. Nu, tādā ziņā, protams, ka nu, tur naudas ziņā mēs nevaram konkurēt un piedāvāt kaut ko, ko šīs iepriekš minētās futbola komandas.